Es rokās turu šodien uzliku, Swarovski uzliku, termālu uzliku, ko es esmu testējis vairākas medības, un beidzot man ir viedoklis par to. Un tādēļ arī šodien pastāstīšu savus iespaidus, pieredzi, pastāstīšu par plusiem un par mīnusiem. Specifikācijas jūs varat paskatīties ražotāja mājaslapā, tur ir pietiekami daudz un plaši aprakstītas visas iespējas. To var izmantot gan kā termālo uzliku uz optiskā tēmēkļa, gan arī var izmantot kā monokli. Bet lielākais mīnus ir tāds, ka pārēju, lai šo uzliku uzmontētu uz optiskā tēmēkļa, šeit ar seškantītēm pieskrūvē. Šeit ir 5 caurumiņi, kur ir mazliet jāpievelk, ko arī rāda ražotāja mājaslapās un video. Uzliek uz ieroča pavisam vienkārši. Šeit ir pārēja. Šajā gadījumā uz 42 mm optikas. Uzliek virsū, ieslēdz uzliku, paskatās, vai tas ir leņķī, vai nav attēls mazliet sagāzies, un aiztais ciet. Viss turās stingri, nokrist īsti nost nevar. Es šāvu vairākas reizes, arī notestēju uz mērķi. Šaujot, tā kā es lietoju klusinātāju, tad atsitienā baigā nav, un manā gadījumā tas viss nekrita zemē, neizkustējās un varēja šaut. Lielākais pluss konkrēti šai uzlikai ir tāds, ka tā nav jāpiešauj. Tā ir ārkārtīgi ērti lietojama, 3 dažādas pogas, var regulēt spilgtumu attēla, var pāriet uz 2 dažādiem režīmiem, vai nu melns, balts vai balts, melns, kur attiecīgi siltais objekts ir balts vai nu arī melns. Ieslēdzās šeit sānos ar 1 pogu, piespiež dažas sekundes paturu, ekrānā parādās uzraksts Swarovski, un pēc tam izslēdzot vienkārši viegli nospied, varbūt citreiz jāpietur, un atkal optika izslēdzās. Baterijas ir oriģinālās, lādējamās, 2 gabalas tādas ir. Es nepamanījos nevienām no medību reizēm tās pilnībā izlietot, bet uzlādēju katru reizi. Tā kā jā, es vienmēr iesaku pēc medībām atnākt mājās, vienkārši baterijas uzlādēt un vienmēr ņemt līdzi rezerves, jo nekas nav trakāks par to, kad pēkšņi termokamera, kad es gatavs nospiest sprūdu mēlīt, vienkārši izbeidzas. Komplektā nāk siksniņa, lai varētu ērti šitā turēt. Tas tepatās nāk blakām, ļoti ērti pievienot un lietot. Es gan pati nelietoju. Ir arī siksniņa, ko kaklā pakarināt, kas arī ir forši un noderēs. Un kas man vislabāk patīk, tā ir ļoti forša, skaista, viegla, neliela somiņa, kur to visu var salikt un vienkārši uzlikt plecā un iet tālāk, un tur arī var ielikt vieta baterijai un lādētājiem, ja vajag. Lādē vienkārši ar USB vadu. Ar šo es biju meža cūku medībās, kā jau mums normatīvie akti atļauj medīt ar šo uz tēmēkļa diennakts tumšajā laikā var tikai 3 sugas, meža cūks, lapsas un jenatu suņus. Es medīju meža cūks, vasarā nomedīju 2 un principā aizšāvu garām 1. Meklē, kas tur ir? Kur tur ir? Ņem cietā. Guļ, jā. Ai, labs sunis. Ai, labs sunis. Man patīk šai tieši konkrētajai ierīcei tas, ka tā ir tik viegli lietojama. Tur nav sarežģītu menu, tur nav funkcijas, kuras es nekad mūžā neizmantošu, kā tas ir daudzām citām ierīcēm. Tur īsti neko nepareizu saspaidīt nevar, pat tad, ja tu nospied nepareizo pogu, tad vai nu pārslēgsies no melns balts, balts melns, vai palielināsies, vai izmainīsies attēlā spilgtums. Viegli uzlikt, viegli izmantot, pietiekami viegla, salīdzinoši neliela, protams, pret manu roku tā izstās paliela, bet ja būs tāda liela vīrieša roka, viss būs iztīsies proporcionāli. Mīnus ne tikai attiecībā uz šo termokameru, bet principā uz jebkurām termokamerām un termotēmēkļiem ir šausmīgi grūti pateikt, ja nav kaut kādas atsauces punkts, distanci, attālumu līdz mērķim.
man iznāca meža cūka, kas nāca pa ceļu manā virzienā, es sēdēju tornī, un tā kā es biju principā svešā vietā, lai gan tur es arī viesojoties medīju jau 3. vakaru, es nevarēju pateikt, cik tā cūka atrodas tālu no manis 20, 30, 50 vai 70 metri, jo zūmu palielinājumu regulē nevis ar šo ierīci, te nekas nav jāregulē, te nekas nav regulējams asums, un palielinājums tiek regulēts ar optisko tēmēkli. Un ja tu uzgriez to optisko tēmēkli palielinājumu pietiekami lielu, tad tas zvērs arī izskatās liels, pat tālākā distancē, un tādēļ var ļoti viegli kļūdīties. Es kļūdījos šaujot tuvā distancē, jo es sapratu, ka cūks ir tuvu, bet es nesapratu, cik tuvu, un acīm redzot, tik pietiekami tuvu, ka man šāviens aizgāja 5 cm zemāk, un dzīvniekam tikai tika nošķēpalētas spalvu kušķis. Asins neatradām, ar sunu pārbaudījām, tā kā dzīvnieks aizgāja. Laikam ir viss no cūks, kas paliek pāri. Vēl viens mīnus, kas patiesībā ir jāpiemina, ir, ka attēlu kvalitāti es patiešām biju sagaidījusi mazliet labāku, jo ir termokameras un termouzlikas, kuras rāda labāk. Varbūt tās problēma ir tāda, ka šeit nav asuma regulācija, bet tas ir jādara optiskajam tēmēklim. Un līdz ar to tā attēla dzidrību nav iespējams tik labi uzregulēt. Bet, ja tu skaties un tu medī, tad patiesībā to silto objektu redzi ļoti labi. Es ļoti labi, apmēram 100 metros, varēju izšķirt, vai tur iet profilā sivēnmāte, jo bija redzami, ka ir uz vēdera tā kā pupi. Savukārt kuilītim ļoti labi varēja redzēt pindzeli. To es tieši konkrētajā distancē 100 metros ar šo varēju ļoti pēc silueta ļoti labi saprast un izšķirt. Vēl viena problēma, no kā ir ļoti, ļoti jāuzmanās tieši medījot ar šo ierīci, ar jebkuru termālo ierīci, ir tas, ka tu nesaproti, skatoties uz dzīvnieku, tas stāv tieši sāniski, vai tas ir mazliet iešķībi. Un, ja dzīvnieks stāv mazliet iešķībi pret tevi, tur var sanākt nepatikšanas, jo vizuāli ir ļoti grūti saprast, pat tad, ja, piemēram, dzīvnieks stāv šādi, mazliet ieslīpi, man ir tā pašai arī bijis. Ja tu tēmē, tev liekas, ka tu tēmē šeit, patiesībā tu tēmē mazliet uz aizmuguri. Vienkārši tas ir vizuāls kaut kāds apmāds, tādēļ ir jābūt ļoti uzmanīgiem, mazliet jāpavēro tumsā. Ja dzīvnieks nav pārāk tuvu un nav aizodis, tad ir laiks mazliet pavērot dzīvniekus. Protams, ir jāskatās uzmanīgāk, tad, ja tas ieiet kaut kādā labības logā un redzams tikai ausis un galva, bet tāpat ir jāšauj tikai uz skaidri redzamu mērķi. Mans vērtējums ir tāds, ka tā būs ļoti liela investīcija, tāpēc, ka šī ierīce nav lēta. Lietot un to izmantot varēs bez problēmām praktiski jebkurš, arī tie cilvēki, kuriem ir mazliet problēmas ar tehnoloģijām, te neko nav iespējams nepareizi saslēgt, saspiest. Man personīgi šai ierīcē lielākais mīnus ir tāds, ka ar to nevar filmēt un fotografēt, bet es domāju, ka daudziem cilvēkiem to nevajag. Vienkārši man ir tāda darba specifika, ka man vajag filmēt un bildēt. Ar šo ierīci tas nav iespējams. Viegli lietojama, ērti uzliekama, rāda pietiekami labi, un es arī sekmīgi nomedīju 2 meža cūkas. Ir mazliet jāpierod, kā pie jebkuras ierīces, bet, ja jūs to izvēlēsieties, ir pietiekami daudz plusu, un var atrast, kas patīk un kādēļ patīk, un es domāju, ka kalpos ilgi un uzticami. Cerams, ka kāds nākamais modelis būs ar kādiem uzlabojumiem.